Šobrīd krūpji vēl guļ grauzēju alās laukos, mežos un parkos, bet kad gaisa temperatūra stabili turēsies ap plus 5 grādiem, prinči modīsies un dosies uz nārsta vietām. Taču tās nereti šķērso cilvēku veidoti ceļi. Krūpīši patiesībā migrē ļoti, ļoti lēni. Viņi nelec, viņi neskrien, viņi lēnu garu čāpo. Tādu vidēja platuma ceļu viņiem nākas mērot pat 20 minūtes. Un ja brauc mašīna, tad viņi pāršrās sastings, nevis kustās. Priekš. Viņi domā, ka viņi nomaskējušies, neredzami, sastinguši un tādā veidā tieši sev pakļauj iznīcībai. Vaidas iedzīvotāja Ērika Kļaviņa jau 3 gadus pēc savas iniciatīvas ik pavasari palīdz tritoniem un krupjiem nokļūt Vaidas dīķī. Šobrīd šī ir viena no trim vietām Latvijā, kur pēc ārvalstu pieredzes tiek uzstādīti žogi, lai abiniekiem palīdzētu. Cik es novēroju, tie krupi prinči ir vairāk nekā tās krupi mammas, un tā kā ir riesta laiks, un tas dīķis burtiski vairās, tad tur notiek liela to prinču cīņa par tām princesēm. Krupju migrācijas ceļš šeit ir aptuveni puskilometrs, bet šoreiz žogs tiek uzstādīts 100 metru garumā. Šogad Vaidas iedzīvotājai palīdz ne tikai kolēģi dabas aizsardzības pārvaldē, bet arī jaunie reindžeri. Tad vēl jārok no malām grants ārā un jāliek maliņās, lai viņi būtu stabilāki, un tad vēl tie podiņi jāliek. Jāierok tur iekšā blakām ir. Ik pa gabalam ierakti podiņi ir kā mākslīgs slasts. Netiekot pāri žogam, krūpja čāpos gar tām malu, līdz iekritīs traukos, kas divas reizes dienā tiks iztukšoti un krūpja pārnesti tuvāk nārsta vietai. Iedzīvotāji šogad ziņojuši par 27 krūpju migrāciju vietām. Trijās uzstādīti žogi, bet pārējās ar rokām un sagatavotu ekipējumu brīvprātīgie palīdzēs abiniekiem šķērsot ceļu. Pagaidām gan brīvprātīgo atsaucība ir ļoti maza. Dažās vietās nav pieteicies neviens. Bet mēs ļoti ceram, ka ar katru gadu ejot šai kustībai plašumā un cilvēkiem, kuri šogad būs izmēģinājuši, ka tas nav nekas traks pāris vakarus gadā padežūrēt pie ceļiem un arī izglābt kādam krupītim dzīvību, ka nākotnē arvien vairāk un vairāk cilvēku gribēs un varēs palīdzēt šajā kampaņā. Ārvalstīs, lai piedalītos krupju un varžu glābšanas akcijās, iedzīvotāji pat ņem atvaļinājumus. Citviet tiek būvēti gan žogi, gan zem jauniem ceļiem veidoti pazemes tuneļi, uzstādītas ceļazīmes vai pat slēgti ceļi. Sanita Liepiņa, Terēze Matasone, TV9 Pakalni.